Latvijas pastāv bieži vien gadās situācija, ka cilvēki ir spiesti stāvēt garās rindās, un tad izstāv to rindu, un tad tev ir kredītkarte, un izrādās, ka to lietot nevar, un ja tu atnāc uz pastu nodaļu, bieži vien arī gadās, ka tie darba laiki, nu, ir dažne dažādie. Šoreiz kādas klientas stāsts atrada dzirdīgas ausis arī internetu sabiedrībā un izsauc milzu rezonansi. Izrādās, ka paciņas no ārzemēm nesasniedz savus adresātus, un tad, nu, liekas, ka pasta darbinieki gluži vai ļaunprātīgi mēģina piekasīties dažādām birokrātiskām detaļām, lai šīs te paciņas tā ir līdz adresātam nenonāk. Nu, ko, nācās viet beigt savu izmeklēšanu. Arvien vairāk cilvēki ir neapmierināti ar Latvijas pasta darbību. Pasta no ārzemēm sūtītās paciņas saņem, bet adresātiem neizsniedz. Liela troksni internetu vidē izraisījis kāds meitenes bloks, kurā viņa raksta, ka tā arī nav varējusi pastā izņemt sūtījumus, kas viņai pienākuši no ārzemēm. Pēc meitenes ieraksta blogā par līdzīgām problēmām sūtējās neviens vien, arī mūsu stāsta varone Alise. Problēma ir tāda, ka es no ārzemēm pasūtīju savām hobijām precītes, kuras ir pārsvarā ļoti lētas. Tajā saitā tur ir, tiek veidots profils, un kur ir rakstīts name, ja, uzrādiet vārdu. Nu, es automātiski uzrādu tikai vārdu, nevis uzvārdu. Un tad, kad man atnāca aicinājums tā kā saņemt sūtījumu, es skatos, man ir vārds. Man jau likās tā, nu jā, kaut kas tur nebūs labi. Tur ir pat mans tālruņa numurs, bet man saka, ka man nedos to manu paku. Lai pie paciņas tiktu, Alisei esot bijuši jāsameklē bankas izraksti, lai pierādītu, ka viņa konkrētos sūtījumus tik tiešām ir pirkus, un jāmaksā sods, lai pasta darbinieki noskaidrotu paciņas izcelsmi. Tā kā soda nauda bijusi lielāka par paciņu vērtību, Alise no šīs iespējas atteicās. Es godprātīgi nācu, jo man atsūta vienu aicinājumu, pēc tam atkārtot aicinājumu. Un es domāju, varbūt kaut kas mainījies. Nāku, man atkal saka, lai es eju prom. Trīs paciņas ar to pašu neprecīzi norādītu adresātu Alisē pasta tomēr beigās izsniedzis. Tagad jau ir, nu, jau juridiski iestājies tā kā tāds precedents. Trīs pakas ir izsniegtas. Latvijas pasts vidēja dienā saņemot 160 tūkstošus no ārzemēm sūtītu paciņu, un problemātisku gadījumu uz kopējo sūtījumu skaitu esot ļoti maz. Lielākoties sarežģījumi rodas ar sūtījumiem, kas nāk no ārzemju internetu veikaliem, kur klienti neprecīzi norādījuši savus datus, proti tikai saņēmēja vārdu. Saņēmējs ir privāta persona, kurai ir vārds un uzvārds. Tātad, nu, jūsu gadījumā varbūt tas tā nebūtu, bet Andri Bērziņa, piemēram, ir, es teiktu, simtiem. Ja? Un par cik pasts ir materiāli atbildīgs par katru šo te reģistrēto sūtījumu, tātad, redz sūtītāju, tā ir kompensācija materiālā, tad tā mūsu bāža ir, kad pēc tam šis te saņēmējs noliet šo te saņemšanas faktu, vai tiešām sūtījums bija domāts citai personai. Arī Alises gadījumā, tā kā nav bijusi precizēta informācija, patiesībā pasts nav drīkstējis sūtījums viņai izsniegt. Tad tā rīcība šajā gadījumā ir sazināšanās ar internetu veikalu un precizēšana datu, ja, lūgums precizēt šo informāciju. Tas, protams, ir šajā te valstī, nosūtītāja valstī, maksas pakalpojums, un ja klients tiešām ir nekorekti aizpildījis šo te informāciju, tad loģiski, ka internetu veikals to var nedarīt. Un tā visbiežāk arī ir. Tāpēc mēs piedāvājam šo te datu precizēšanu no savas puses, kur klientam ir iespēja norādīt ar apliecinošiem dokumentiem, ka tiešām sūtījums ir piederās viņam. Lai arī šī sistēma klientiem varētu nepatikt, jāatzīst, ka, lai sūtījumi tik tiešām nonāktu īstajās rokās, tā ir pareizi. Tomēr problēmas ir arī pasta pusē. Es saku, kāpēc jūs nevarētu tagad sūtīt atpakaļ? Viņi saka, mēs varam, bet jums ir jāatsakās no tās pakas. Un tad es saku, es tas svešais cilvēks, kas neesmu es, saņem to paku nedrīkstu, bet atteikties drīkstu. Jums nešķiet, ka tas ir absurds. Vai jums ir kādreiz bijušas problēmas saņemt pasta sūtījumus, ko jums sūta? Nē, nav. Bieži pasūtat no ārzemēm internetā kaut kāds precis? Ļoti bieži. Skatībā. Vienies man ir pasūtīt vienu paciņu, kas nenākām divas mēnešas, bet domāju, ka tur nav vaina pastā, bet kaut kas cits. Pagaidām nav bijis. Pasūtot arī kādreiz kaut ko internetā? Jā, vispār pasūtam. Un vienmēr saņemat un nav nekāda problēma? Nē, pagaidām nav bijis.
Ja jūs iegādājaties preces ārzemju internetveikalos, vai arī kāds draugs vai radnieks no ārzemēm jums sūta paciņas, pārliecinieties, ka sūtītājs norāda arī jūsu uzvārdu, ne tikai vārdu. Tad būsiet droši, ka paciņu noteikti saņemsiet.